Re, viss ēters ir te! Salīdzinājumā ar pārējām Baltijas un Skandināvijas valstīm, Latvija šobrīd ar minimāliem ierobežojumiem pietiekami efektīvi kontrolē epidemiologisko situāciju. Tā vakar izteicās slimību profilakses un kontrolas centra speciālists Jurijs Perevoščikovs. Divnedēļu kumulatīvais saslimstības rādītājs pat laban sasniedz 68 gadījumus uz 100 tūkstošiem iedzīvotāju. Bet ja saslimstības rādītājs sasniegs 100 gadījumus, tad spēkā stāsies jauni ierobežojumi. Tā izteicies veselības ministrs Daniels Pauļuts. Kā valdība plāno veicināt iedzīvotāju aktivitāti vakcināties pret COVID-19, kas pēdējās nedēļās ir zema. Tas būs viens no jautājumiem, ko šorīt pārnāsim ar ministru prezidentu Krišjānu Kariņu. Labrīt! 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 Ja mēs runājam par aktuālo situāciju un ko vēl var darīt, lai palielinātu vakcinācijas aptveri mūsu valstī, loterijas ideju Saeima šobrīd pat labi ir noraidījusi. Vakcinācijas obligātums atsevišķās profesijās raisa gana liels protestus, arī pretestību, bet nu skolu atvēršana te pat aiz durvīm, ja tā var teikt, 1. septembris nav tālu. Ko jūs kā valdības vadītājs redzat, kas ir tie soļi, ko šobrīd varētu vēl veikt, lai palielinātu šo vakcinācijas pret COVID-19 aptveri? Faktiski tas galvenais ir turpināt atgādināt cilvēkiem, ka šis ir labākais veids, kā mēs sevi varam pasargāt. No vecāku viedokļa, ka nāk ziema, nevienu nav jautājums par to, vai bērnam vajadzētu cepurīt, vai bērnam vajadzētu šalu, vai man pašam vajadzētu siltu jaku. Mēs apģērbamies, jo mēs zinām, ka nāk rudens un ziema laikapsākļi, mēs mainām savus, teiksim, paradumus. Līdzīgi šajā te gadījumā mums nāk virsū liela vētra. Un tā vētra saucēs šis delta variantu uzliesmojums. Gribot, negribot, viņš nāks arī mūsu valstī virsū, kā viņš nāca Igaunijā, Lietuvā, Polijā, Zviedrijā, Dānijā, Krievijā, visur viņš ir bijis. Pie mums viņš vēl ir ļoti salīdzinoši zemā līmenī, bet neizbēgam viņš nāks virsū. Un kā var sevi vislabāk pasargāt, tas ir vakcinējoties. Tātad visādi veicinoši pasākumi tie tiks turpināti. Saeima noraidīja ideju par loteriju, kas ir pierādījies daudz, kur kas tiešām tas ir bijis veiksmīgi. Mēs strādāsim apstākļos, kādos varam, bet šeit ir jāatgādina, ka tas ir mērķis ir, lai mūsu bērni varētu ne tikai 1. septembrī iet klātienies skolā, bet visu septembru, oktobru, novembru, decembru un cauru gadu. Tātad, ja mēs sevi pasargājam. Mēs faktiski nodrošināsim, ka mūsu bērni un mazbērni varēs turpināt iet klātienes skolā cauru gadu, kas ir mūsu pamatmērķis, protams, arī turēt ekonomiku atvērtu. Un tomēr šodien ir cilvēki, kas grasās doties iespējams uz protestiem pret obligātu vakcināciju dažādās profesijās. Ko jūs teiktu tiem cilvēkiem, kas varbūt ir pārdomās piedalīties šajos pasākumos vai nē? Es varu teikt viens. Pirmkārt, te ir nedaudz pārprasts. Nekur ne valdība, ne Saeima nerunā par obligātumu vakcinēties, bet par pienākumu atsevišķās profesijās. Jo mums visiem ir tiesības nesaslimt saņemot pakalpojumu. Iedomājieties, ka jebkurš nonāk slimnicā, tam cilvēkam jau ir gana grūti, iespējams, imūna pretestības spējas ir samazinātas, un tad vēl no kāda personāla saslimt ar COVID. Tas ir nepiedodami. Mēs neviens to nevaram pieņemt. Un, protams, vairums mūsu mediķi, gandrīz visi jau ir vakcinēti, tātad vairāk tas ir tā simboliski šajā profesijā. Tāpat tās ar pedagogiem kaut kur virs 70% jau ir vakcinēti, vidusskolas līmenī gandrīz jau visi. Tas ir vairāk tā simboliski, tas ir profesionāls pienākums par cilvēkiem. Un es saprotu emocijas, bet atcerēsimies, mēs neesam viens otram pretinieki. Mūsu pretinieks ir šī pandēmija, kuru ne es vēlos kā valdības vadītājs, ne jebkurš valsts iedzīvotājs vēlas, ka šāda pandēmija ir, bet viņa ir. Un līdzīgi kā varbūt daudziem nepatīk, ka nāk, nu arī šodien te vējš puš, jūt, ka rudens kaut kur nav aiz 3 kalniem, varbūt mums tas tā īpaši nepatīk, bet mēs to pieņemam kā faktu un mēs atbilstoši sagatavojamies. Un tāpat tā šeit, tātad mēs neesam viens otram pretinieki. Mūsu pretinieks ir viens šis vīrus. Un tomēr sabiedrībā ir pretestība pret šādu obligātu vakcināciju atsevišķās profesijās. Varbūt ir par plašu šīs prasības. Varbūt tās ir jāsašaurina. Tagad kompromisi. Kompromiss darbojas, ja ir jautājums starp diviem cilvēkiem vai starp divām cilvēku grupām. Jums ir savs viedoklis, mans ir savs, atradīsim ceļu pa vidi. Tā grūtība, kas man un mums kā sabiedrība ir, kad
vīruss nesaprot kompromisu. Vīruss nav kā cilvēks, kas mēs varētu teikt, nu zini, varbūt nebūs uzsāc uzviesmojumu tur martā, nevis tagad septembrī. Mums tas ir neērti. Tas jau ir absurdiskan, bet tas arī ir absurdi. Kompromisi nevar, diemžēl, ja tas būtu tikai starp cilvēkiem, tā ir cita lieta. Bet mēs kā cilvēci un kā Latvijas sabiedrība cīnamies ar vīrusu, kas nesaprot jēdzienu kompromisu. Jā, tikmēr saslimstība mūsu valstī lēnām aug, ja salīdzinām ar citām, piemēram, Skandināvijas Baltijas valstīm, šobrīd 68 gadījumu uz 100 tūkstošiem iedzīvotāju. Veselības ministrs Daniels Pavļuts vakar minēja, ja saslimstība sasniegs 100 gadījumus uz 100 tūkstošiem iedzīvotāju, tātad tiks ieviesti jauni ierobežojumi. Kādi tie varētu būt šobrīd? Valdība jau to lēma pirms laikam diviem mēnešiem, nu, skatoties, kas varētu, kāda scenārija varētu attīstīties, gan ka saslimstība vai kad vīruss atkāpjas, gan ka viņš atkal nāk uzliesmojums. Un pamatā var teikt tā, vakcinētiem cilvēkiem dzīve nemainīsies, nevakcinētiem cilvēkiem domājams būs aizvien vairāk ierobežojumi. Tie pamatēji pulcēšanās ierobežojumi, cik cilvēki kādos apstākļos var kopā sanākt. Bet nevakcinētiem cilvēkiem mēs šobrīd neplānojam un nav ieplānoti nekādi jauni ierobežojumi. Jā, tik tā par vakcināciju un COVID-19, bet vēl gribēju arī vaicāt par situāciju uz Latvijas un Baltkrievijas robežas saistībā ar migrantu plūsmu. Kā jūs vērtējat šā brīža situāciju, kā mēs ar to tiekam galā un kas ir tās grūtības, kas sagaidāmas turpmāk? Kopš valdība pieņēma lēmumu nu, praktiski slēgt šo robežu. Nav arī bijuši robežu pārkāpumi mūsu dienesti, mūsu valsts robežas sardzes, mūsu zemes sarga, mūsu valsts policija ļoti profesionāli strādā. Paldies visiem par šo pašaizliedzīgo un ļoti svarīgo darbu, ko viņi veic. Mēs spējam mūsu valsts robežu kontrolēt. Tas izaicinājums, kas mums ir, ka mums kaimiņu valstī režīms, kas šķiet grib turpināt izmantot trešo valsts pilsoņus kā tādu nu, ieroci pret Eiropas Savienību, pret Baltijas valstīm un Polijas, sūtot šos nelegālos migrantus mūsu robežu virzienā. Mēs esam spējīgi savu darbu pildīt un, protams, mēs strādājam un strādāsim kopā mūsu Eiropas un NATO partneriem. Nodrošināt Eiropas ārējās robežas drošību. Un šeit mēs arī neesam vieni. Mums ir, protams, no Frontex, no visas Eiropas Savienības arī palīdzība mūsu valstī šobrīd. Un neaizmirsīsim, ka mums ir nozīmīgs NATO kontingents no ļoti daudzām valstīm, kas jebkurā diennakts brīdī atrodas, trenējas un vingrinās Latvijas teritoriju. Jā, šajā jautājumā daudz tiek runāts arī par cilvēktiesībām, par cilvēktiesību ievērošanu. Kā īsti ir, kā Latvija izskatās starptautiskajā fonā, vai nav tā, ka pēkšņi mēs izskatāmies, kas neievēro cilvēktiesības. Nu, kā ir ar šo skaidrojošo darbu? Skaidrojošais darbs notiek visos līmeņos. Mūsu diplomāti varētu teikt neguļ un paldies arī viņiem visiem par šo ļoti svarīgo darbu. Bet šiem cilvēkiem, kas atrodas Baltkrievijas teritorijā, viņi, ja viņi vēlas patvērumu no savas mājvalsts, nu, no Irakas, viņiem ir visas tiesības pieprasīt patvērumu Baltkrievijā. Tātad jautājums ir Baltkrievijas pusē, ko viņi dara, lai atbalstītu šo cilvēku tiesības. Baltkrievijai ne vairāk kā Latvijai nav tiesības paņemt trešo valsts migrants un sūtīt spiest vēl kādiem kaimiņiem virsū. Tas ir pilnīgi neloģiski. Iedomājieties, ka mēs no Latvijas paņemtu organizētu reises no kādas trešās valsts un tad ar kuģiem vai gaisa kuģiem vest pāri uz Zviedriju un mēģināt uzspiest Zviedriju. Tas mums liekas pilnīgi absurdi. Bet tas ir tas, ko mūsu kaimiņu zeme šobrīd dar. Tātad cilvēktiesību jautājumi, kas attiecās uz šiem migrantiem, ir pilnībā Baltkrievijas pusē. Latvija nav organizējusi nevienu reisi no Irakas. Latvija nevienu cilvēku tiesību šeit nepārkāpj. Šiem cilvēkiem ir pilnas iespējas un tiesības prasīt patvērumu Baltkrievijai, un Baltkrievijai būtu pienākums šo patvērumu viņiem arī sniegt. Tā vietā šķiet, ka Baltkrievija ne tikai viņiem nesniedz nekādu iespējumu patvērumu, bet ar dzīšanu dzen uz Baltijas valsts un Poliju
Baltkrievijas ārējām robežām. Jā, bet no otras puses, teiksim, kāda ir šobrīd saziņa vai kontakti ar Baltkrieviju, gan no Latvijas, gan no Eiropas kopumā, nu, lai šo situāciju tomēr risinātu? Kontakti visu laiku tiek meklēti, bet šobrīd Baltkrievijas režīms ir pilnīgi aiziet savā, varētu teikt, savā trajektorijā. Ja pirms vairākiem gadiem Latvijas valdībai dažādos līmeņos bija kontakts arī robežsargiem, savu laiku bija ļoti labs kontakts ar saviem kolēģiem viņpus robežai. Tas viss, diemžēl, šobrīd ir apturēts, pateicoties, acīm redzot, Baltkrievijas režīma vēlmēm un aktīvai darbībai. Tagad mūsu visu redzeslokā, protams, arī ir Afganistāna. Kā palīdzēt tiem iedzīvotājiem, kas ir arī palīdzējuši mums? Šis ir ļoti labs un pareizs jautājums. Tātad morāli mums ir jāpalīdz tiem konkrētiem afgāņiem, kuri savu laiku palīdzējuši mūsu karavīriem. Tur neviens šķiet neapšaub šo principu. Un šobrīd mūsu atbildīgās ministrijas kopā ar NATO partneriem meklē vispirms identificēt, kuri tie cilvēki būtu, un tad praktiski, kā šiem cilvēkiem varētu palīdzēt. Un tas visdrīzāk tie būtu individi, kuri varētu ierasties Latvijā, un viņi varētu šeit gūt patvērumu. Bet tas ir organizētā veidā konkrētiem individiem, kur tiešām ir palīdzējuši mūsu karavīri. Viens no grūtākiem soļiem šajā gadījumā būtu tīrā loģistika. Kā viņus identificēt, kā viņi varētu nokļūt līdz mūsu valstī. Bet mums ir jāpalīdz šiem cilvēkiem, kuri savu laiku palīdzējuši mums, jo viņiem tagad ir nāves briesmas vai draudi no jaunā režīma. Jo viņi būs palīdzējuši mums, tad mums ir jāpalīdz arī viņiem. Jā, aizsardzības ministrs Artis Pabriks pirmdien intervijā mūsu raidījumā minēja, ka tas varētu būt apmēram 10-15 ģimeņu tieksim, skaits, tik liels skaits varētu būt, bet vai ir kāds laika nogriezums, no kurā skaits, laikam, nevar šobrīd izvirzīt, kurā datumā jau varētu runāt par to, ka viņi nonāktu mūsu valstī, bet nu apmēram. Vēlreiz, tu tiešām es nespēju, neviens nespēj to šobrīd atbildēt. Tur ir ļoti liels samērā sarežģīts loģistikas jautājums, kas vēl stāv priekšā, un mūsu atbildīgās ministrijas ar NATO partneriem strādā, lai šo atrisinātu. Bet vai jums ir pārliecība, ka NATO no vienas puses kopā ar Eiropas Savienību, ka šo gan NATO, gan Eiropas Savienības līmenī būs vienota partneru nostāja sadarbībā ar Afganistānu. Gan šajā jautājumā, gan, protams, arī vispār nākotnē. Eiropas Savienība ir gana sarežģīta savienība, 27 dalībvalsts. NATO alians arī ir ļoti daudzi partneri. Tas ir nemitīgs darbs, ko es kā valdības vadītājs veicu, kā ārlietu ministrs veicu, atbilstošie ministri, aizsardzības ministri un citi. Mēs veicam, lai panāktu šo vienotību. Un tā vienotība līdz šim ir ļoti labi turējusies visos svarīgajos jautājumos. Reizēm paiet ilgāks laiks, kamēr mēs izrunājam, bet līdzīgi kā, teiksim, mana valdība, nu, mēs esam četri šobrīd partneri, mums reizēm paiet laiks, lai vienotos, bet mēs to laiku veltam, tas ir demokrātiskais process, un mēs līdz šim esam pa visiem jautājumiem, kā mūsu valdībā spējuši vienoties tā līdzīgi Eiropas Savienību un NATO. Izaicinājumi ir un būs, bet ja mēs katrs turamies pie tiem principiem, runāt, atrast risinājumu un arī atrast kompromisu, jo šis ir starp cilvēkiem un tur kompromisi ir iespējami, tad šīs abas alianses, kas mums ir ļoti svarīgas un ne tikai mums ir svarīgas, tas visiem dalībniekiem ir svarīgi. Vācijai šī alianse ir tikpat svarīga, savienotajām valstīm arī šī NATO alianse ir svarīga. Tātad mums visiem tā ir vienlīdz svarīga, mēs strādājam un strādāsim, lai būtu vienoti, un es domāju, ka šie jautājumi nav nekādā veidā nepārvarāmi. Jau noslēgumā vēl atgriežamies pie pašmāju aktualitātēm. Viena lieta, ko vēl gribēju pavaicāt, ir par tā dēvēto būvnieku kārteli. Vakar Centrālā finanšu un līguma aģentūra paziņoja, ka tie varētu būt 18 miljoni eiro, kas iespējams būtu jāatgriež šī kārteļa darbības dēļ. Bet tepat laikā šobrīd ir noslēgušies ļoti daudzi iepirkumi, kuros nu, gan pašvaldībās, gan valsts iestādēs, kuros ir uzvarējuši šīs kādas no uzņēmumiem, kas ir šajā būvnieku kartelī. Ko darīt ar šiem iepirkumiem?
Es esmu uzdevis rīkojumu visām iesaistītām vai skartajām ministrijām apzināt un veikt aprēķinus. Un, protams, kas pasūtītājām šajā gadījumā būs jādara, teiksim, CFLA, kā jūs sakat, ir aprēķinājuši šobrīd 18 miljonu. Tas ir mūsu finanšu ministrijas uzrauks, tā varētu teikt. Uzrauks ir konstatējis, ka varētu būt apmēram 18 miljonu, kuras būtu laikam jāatmaksā Eiropai. Tātad, laikam tas saucās regresa kārtībā, pasūtītājam vai ministrijai vai pašvaldībai būs jāvēršas tiesā pret konkrētā būvnieku atgūt naudu, lai mēs varētu atdot tā. Tātad ir ļoti svarīgi, ka pasūtītājs, un šeit ļoti svarīga amatpersona atbildība, viņiem ir jāseko līdz, un ja viņi ir šajā skārtajā jomā, un šeit tie pierādījumi ir, tad ir jāvēršas tiesā, lai piedzītu šos zaudējumus, jo šie zaudējumi nevar būt nodokļu maksātāju zaudējumi, jo viņi ir konkrēti uzņēmumi radīti, tad jāvēršas pret tiem, un tas ir tas, kas šobrīd tiek uzsākts. Nu ko, sakosim līdz visiem jautājumiem, kurus šorīt pārnājam, šobrīd intervijā liksim punktu. Paldies par sarunu. Paldies. Paldies, lai veiksmīga diena. Šajā rītā mēs sarunājāmies ar premjeru Krišānu Kariņu.